Ķestarciemā krastā izkalotais delfīns visticamāk ir aptuveni 40 gadu vecs tēviņš vārdā Mischief, kas latviešu valodā nozīmē rezgalis. Jā, un šobrīd tiek lēsts, ka vispirms viņš dzīvojas pie Skotijas krastiem, bet pēc tam kļuva pazīstams Dānijā, kur rīkots pat turistu ekskursijas delfīnu mērošanai. Brīdinām, ka video, kas tūlīt sekos, varbūt arī nepatīkams skati, un šodien Zinātniskā institūta Bioru speciālisti veica delfīna autopsiju, lai noskaidrotu ne tikai nāves cēloņus, bet arī citu svarīgu informāciju. Nāves iemeslu mēs pagaidām arī nezinām, to mēs noskaidrosim analīžu rezultātā. Un tieši tāpēc institūts arī ievāca dažādus audu paraugus, sākot no to mēs skatīsimies, ko viņš ir ēdis tagad, pēdējā laikā, veicot analīzes, mēs varam pateikt, ko viņš ir ēdis kādu laiku iepriekš, veicot tauku analīzes, mēs varam analizēt jūras piesārņojumu, lai arī cik bēdīgs šis bioloģiskais notikums ir beigtais delfīns, zinātniekiem tā ir liela iespēja. Institūta Bioru pētnieki domā, ka pirmie analīžu rezultāti varētu būt zināmi nedēļas laikā un iespējams delfīns miris cienījamā vecuma dēļ.